teātris darbojas kā institūcija ar ēku, ar valsts dotāciju, ar aktieru visu sastāvu, režisoriem un tehnisko personālu, kas ir apmaksāti darba ņēmēji. Principā viņi primāri arī sev uztver nu, kā tādu darbu kolektīvu un spēj tur sev pārstāvēt, aizstāvēt. Bet te pašā laikā pastāv teātra darbinieku savienība, kur viņi var visi tikt pārstāvēt kā teātra nozares profesionāļi. Ja mēs pastāvamies, teiksim, uz literatūras nozari, tur nav iespējas būt kaut kādai tādai valsts institūcijai, kaut kādam cehām vai fabrikai, kur rakstnieki ietu uz darbu dienā un strādāt vakarā nodot sastrādāto un kāds viņus pieskat un visi kopā, teiksim, viņi rakstu vienu lielu romānu. Un tieši šādās te profesijās, kur tas individuālais darbs ir tas, kas rada to radošo saturu, šādām te organizācijām ir daudz lielāka nozīme, jo viņi faktiski ir vienīgā nozares organizācija, kas tieši rūpējas un interesējas par šo te cilvēku labklājību, par viņu interešu un tiesību aizstāvību. Nu, tas ir neatkarīgi tā kā no padomju laikiem, brīvos laikiem vai citiem laikiem, ka jo kādā nozarē tā organizēšanās ir mazāka, jo tipiski tiem cilvēkiem tur klājas sliktāk. Un tas, kas Latvijā parādās, ka ja nozarē ir šī te valsts finansētā institūcija, tad cilvēkiem arī atalgojums tajā nozarē ir augstāk. Tajā nozarē, kur nav šīs valsts institūcijas, arī tas kopējais atalgojums, kas savācās, ir ievērojami mazāks. Nu, es redzu, ka viena tad no radošo saimnību funkcijām ir šī te būt nozares institūcija, kas pārstāv savus cilvēkus, argumentē par viņu vajadzībām, tiesībām un interesēm. Un jau atkal jāsaka tā, ka tās organizācijas, kurām ir kaut kāda, teiksim, tā materiālā bāze, nu jā, organizācijā ir īpašums, ja viņā ir kaut kāds finanses, ka viņi var atļauties algot cilvēkus un spēcīgāk darboties, jo viņi var sekmīgāk pārstāvēt savus biedrus un intereses, kas izklausās pašsaprotami, bet tur ir tas paradoks, ka jo valsts mazāk kādā nozarē iegulda, jo sliktāks ir šajā nozarē strādājošo stāvoklis un jo mazāk spējīgi ir viņi to stāvokli uzlabot. Ja? Un tas arī ir viena no lietām, ko mēs pēdējos 3-4 gadus ar ministriju visu laiku runājam, ka ministrija skatās, kur kultūras valsts sektorā strādājošiem ir tās samākās augsts un mēģina mazliet pacelt. Un es vienmēr atāju, bet nu, vai jūs skatāties arī, kas notiek literatūrā, kas notiek vizuālajā mākslā, kino nozarē, kur strādā tie cilvēki, kas rada to kultūras saturu, bet viņi nav piesaistīti nekādai valsts institūcijai. Visi vispār ziniet, cik viņiem ir tas atalgojums mēnesī, cik viņi saņem. Ministrija saka, nu, ka nē, mums īstenībā nav tādu datu. Jā, un, bet tā, kad mēs tos datus ievācam, tad tas apstiprinās, ka faktiski tur, kur nav šīs te valsts institūcijas, tur tie cilvēki dzīvo daudz sliktāk. Nu, tas intervāls atkal ir ļoti dažāds, jo visi kultūras nozarē uzskata, ka viņi saņem smieklīgi maz, nožēlojumi maz par mazu un neadekvāti. Taisot jau konkrētākas intervijas, fokusgrupu diskusijas, parādās, ka tas intervāls tomēr ir diezgan liels, ko cilvēki uzskata par mazu, jā. Ka teiksim, varbūt literāti zinātu, cik citi uzskata par mazu, viņi būtu diezgan pārsteigti. Nu, lai kaut kā aizstāvēt to radošo cilvēku, viņš ir jādefinē, kurai viņš jomai piedar, un jāpalīdz tai organizācijai. Jo tik līdz katram vienam, tas ir ļoti, ļoti laikietilpīgi, un tam vienkārši nav laika. Un faktiski tad, kad tu pārstāv šīs grupas interesi, loģiski, ka tā ir tā organizācija, kas pārstāv. Nu, un te mums parādās tas jautājums, vai katrā nozarē, teiksim, tā certificēs vienu organizāciju, kas pārstāv, nu, kā teiksim, rakstniekus. Vai mēs sakam, nē, lai uzplauks 1000 skolas un katrs, teiksim, 3-5 biedri var teikt, ka mēs esam nozaru pārstāvšu organizāciju, kas sev aizstāvies. Nu, ir plusi, ir mīnusi. Es noteikti esmu par to, ka nevajag cilvēkiem liek biedroties, viņi grib dibināt jaunu organizāciju, noteikti, lai viņi to dara. Reizē, nu, vienmēr atcerēties to pragmatisko, ka jūs tiešām gribat kaut ko nozarē izdarīt,
jums ir jābūt spējīgiem sarunāties ar citiem, kas šajā laukā strādā. Ja jūs to nevarat, jums būs ļoti, ļoti grūti kaut kur ārpusē argumentēt. Tātad, radošā persona, mēs pie šī termīna nonācām ministrs Žanets Jaundzemes Grenzes laikā. Jo bija jautājums, nu kā vispār formulēt, kas te ir pa cilvēkiem, ko mēs aizstām. Jo diezgan vienkārši pateikt, nu viņš ir rakstnieks, viņš ir aktieris, viņš ir režisors, bet kā vienā vārdā to visu apvienot? Tas viens vārds, kas to visu apvienot, tas ir divu vārdu radošā persona. Otrs variants bija tāds, saukt viņus visus pa māksliniekiem. Tas nav tipiska nodarbinātība, jo cilvēks nedara primāri tāpēc, ka šeit viņš nopelnīs 800 eiro, viņš redz, ka viņam līdz pensijai šeit būs darba vieta, viņš savu profesionāli realizēs. Nu, tur ir kaut kāds aicinājums, iespējams kaut kāds talants, misijas sajūta, tas, ka tu nevari negleznot, nevari netaisīt mākslu. Un pēc tam jau kādā otrajā, trešajā solī tur iestājas valsts un saka, jā, nu jūs tie mākslinieki būtībā jau tāpat strādātu. Bet mūsu valstī ir labi, ka jūs darbojaties, un mēs jums tāpēc arī maksāsim un dosim kaut kādu naudiņu. Respektīvi, ka tur tā darba situācija citādāka. Ir viena daļa cilvēka, kas strādā tāpēc, ka viņiem par to maksā, bet lielākā daļa īstenībā strādā tajā kultūras profesionālās mākslas nozarē, tas ir viņa aicinājums. Un tad, protams, vienā brīdī, kad jau parādās ģimenes un bērni, tu ceri, ka viņiem tā kā samaksās, nu, ja viņiem ne ar samaksāt, tad viena daļa ir aiziet. Arī tas aicinājums ir. Un tas varbūt arī ir viena tāda dīvaina specifika, ka mums nāks saskaties, ka mēs argumentējam par radošo cilvēku vajadzībām, kad tas arguments ir tāds, nu kā, bet tirgus jau nosaka. Nu, ja šis rakstnieks ir gatavs strādāt pie 20 eiro, nu tad tā ir šī darba pašizmaksa. Vai nu vai gatavs vispār strādāt pie brīvu? Nu, tad mums jāargumentē, nē, tā nav pašizmaksa, bet viņš ir gatavs to darīt. Un tad tagā pats mums kā paskaidrot to, ka cilvēks ir gatavs profesionāli ieguldīt laiku, darbu, radīt produktu, bet ir gatavs neseņemt par to atlīdzību. Jo no ārpus tas izskatās, ka tā ir tā darba vērtība. Teiksim, saņemt par uzrakstīt grāmatu 300 eiro. Nu tas ir tā, tad labi, tas ir adekvāti. Ja jau viņš piekrit, viņš to līgumu parakstīja, tas ir tas, cik tas ir vērts. Tā arī tā lieta, kas parāda, ka, nu, ka tas nav tipisks darbs, bet drīzāk tam pamatā ir šis kaut kāds radošais aicinājums ar vajadzību tomēr nu, arī kaut kā izdzīvot. Nu, teiksim, kamēr tas jauns dzejnieks iesācējs vai jauns aktieris, tad tas viss sajūsmina to darbi. Un vienā brīdī tu saproti, ka tu esi profesionāls, tu radi augstvērtīgu produktu, bet tev par to maksā tik nožēloju maz. Un tad tā sajūta, bet tā ir netaisnība. Nu, es tā kā kaut ko daru, tas tā kā ir vajadzīgs, tā kā man pienāktos, man ir apsolīts, bet man nemaksā. Manuprāt, man slikti izcūrš, bet es esmu tik radošs. Un te es redzu, ka ir kaut kā tā vismaz domāšanas pārmantotība no tiem padomu laikiem, kad bija ļoti augsts simboliskais kapitāls visām šīm te radošajām nozarēm, un valsts arī sistemātiski viņus atbalstīja. Faktiski, ja tu izmācījies skolā, bija talentīgs, bija kvalitatīvs, to bija nodrošināts, ka tas ir darbs. Un lai arī tas jau 25 gadus pagātnē, tā domāšana un aizvainojums cilvēkiem valks līdzi. Nu, faktiski varētu teikt, ka viņiem ir tāds sociāli vai sociāldemokrātisks valsts tā kā skatījums, ka mūs pienākās. Mēs esam sabiedrības locekļi, mēs darām kārtīgi savu darbu un dodiet to, kas mums pienākās. Ja mēs bastamies no tādas labēja liberālas, kapitālistiskas valsts pozīcijām, tur tā drāma nu, nekad netiek pacelt līdz tādas kaut kādas sociālas netaisnības līmenīm. Tas ir tā, nu, es gribu būt mākslinieks, es saprotu, ka es riskāju, ka es varbūt būšu nabaks. Es gribu būt rakstnieks, tad es domāju, es varu to atļauties, ja es tomēr strādāšu biržā, centīšos nopelnīt naudu un tad brīvajā laikā rakstīšu un redzēs, kā man sanāks. Respektīvi, tā atbildība ir uz pašu cilvēku. Ja? Un tas, ko es novēroju, ka Latvijā radošajā nozarē ir tā sajūta, ka primāri man pienākas. Nu, tāpēc, ka es kvalitīvi daru savu darbu, tas ir cilvēkam vajadzīgs, man pienākas. Bet, nu, tajā brīvā tirgus un kapitālismu apstākļos strādā tā, jā, tu dari kvalitīvu savu darbu, bet nu, tagad pārdod viņu, pierādī, ka tev pienākas. Un cilvēki emocionāli negrib ar to nodarboties, un
faktiski nepārstāv savus intereses, nekavalējas par adekvātu cenu, nesaka to, kas viņiem pienākas. Un kaut kur iekšā sakrājas tāds tā kā sarūktinājums, nožēlā un sajūta, ka mani nenovērtē. Es varētu izvērst marketinga kampaņu un iestāstīt cilvēkiem, ka jums tas ir veselīgi, jums tas ir vajadzīgs. Tā man fantāzija bija tāda, ka ja tu cilvēkiem parādītu, ka te ir iespējams kaut kādas tādas zināšanas, ka viņi teiktu, jā, es labprāt to zinātu. Tā reakcija bija drīzāk tāda. Jūs man gribat apvainot, kāpēc man jāzina kaut kas par grāmatvedību. Īsti mākslinieki neko nesaprot no finansēm, es negribu tērēt tam savu laiku, un tas ir aizvainojoši. Un es sapratu, nav vērts vienkārši tajā virzienā ieguldīt līdzekļus. Tas, ko es cerētu, ka būtu šādas nevis lekcijas, bet kaut kādas interaktīvākas formas priekšmeti mākslas augstskolās, mūzikas akadēmijā, mākslas akadēmijā, kultūras akadēmijā. Vai ir, man grūti teikt. Drīzāk tas, ko es esmu dzirdējis, rada sajūtu, ka pirmkārt šī paši profesionāļi mākslas, viņi nelabprāt uztver tos biznesa priekšmetus, un arī no augstskola puses bieži vien tā kā tie biznesa priekšmeti ir tā kā kaut kāda pievienotā cēja daļa. Ka faktiski ir jābūt primāri no tā paša cilvēka interesē, tad viņš var uzzināt un arī kļūt veiksmīgāk savu interešu pārstāvniecībā. Tāpēc es teiktu tā, ka mēs varam fantazēt par augstām lietām, ko varētu un ko vajadzētu, bet tas, ko mēs šobrīd faktiski darām, un arī, ka mēs arī šis radošo personu statusu definīciju, pateikt cilvēkiem, jā, jūs esat svarīgi, un jums ir tiesības tā kā cīnīties par savām tiesībām un pārstāvēt sevi. Un tajā brīdī, kad tev ir šis jau simboliska atzinība, tajā brīdī tu jau var sākt kaut kā tā veselīgāk un atslābinātāk domāt, ko tieši darīt un kā darīt. Jo citādāk ir tā situācija, ko tu saki, ka profesionāli rakstnieki man diskusija, viņi izdevuši vairākas grāmatas, novērtēt tev balvā, viņi saka, es nezinu, vai es esmu profesionāls rakstnieks. Kurš tev vispār ir profesionāls? Principā jau daudzi raksta, tā jau katrs var rakstīt. Man jau par to darbu nemaksā. Tu nekad nedzirdēsi kaut ko tādu no muziķa, kurš spēlē orķestrī, ka viņš teiks, es nezinu, es esmu profesionāls muziķis. Jo tāpēc, ka tajā brīdī, ka tev ir darbs un tev par to darbu maksā, un tu zini, ka tu esi muziķis, un tu esi arābiet, tev nav šaubas, un tu neji pa ielu nomākts un nabadzīgs. Bet tiklīdz, kā tev par to nemaksā, tiklīdz, kā tev no institūcijas, no organizācijas, tev arī tā kā tas simboliskais prestižs tā kā sāk šūpoties. Tu pats nesaproti, kas tu esi, tu esi vienkārši kaut kur normālā darba tirgus atbirusi kaut kāda skaidiņa, kur grib nodarboties ar kaut kādām jocīgām lietām. Un te es redzu, ka tas likums varētu pateikt, nē, jums viss ir ok. Vienkārši jūsu darbs ir individuāls. Un tāpēc jūs neredzat, ka jūs īstenībā strādājat un darat ļoti vērtīgu darbu. Patiesībā tas ir arī tas pieprasījums, kas nāk no nozarēm, ka šis likums par radošām personām varētu apliecināt valstiskā līnija, ka jūs, mākslinieki, esat svarīgi. Un es tad vienmēr mēģinu tā kā saprast un samērot, cik svarīgi mums būtu dabūt savu likumu, kurš vienkārši pasaka, ka jā, radošās personas un status, un kāda ir otrā pusē atkal tie praktiski iegumi, ko mēs ar to varam darīt. Un tas ir interesanti, ka faktiski es jūtu, ka ir cilvēkiem vēlme pēc tā praktiskā labuma, ko tas likums dos, bet ārkārtīgi svarīgi ir tā simboliska atzinība, ka valsts pateiks, jā, jūs kaut kas esat, jūs mums esat svarīgi. Vai kultūra kapitāla fondam vajadzētu finansēt visus tos projektus, teiksim, ko viņi finansē, lai gan ir zināms, ka viena daļa no tiem neatstās būtiski ietekmi, vai arī nebūs tik izcils kvalitātes. Un tad viena no tām potenciālām atbildēm ir, ka tas ir ļoti vajadzīgs. Ir jāfinansē tas radošais process, citi, kas ir mazāk izvēlīgi vārdiem, saka, ka tas ir mēslojums, ka mums ir jārēķinās, ka lielākā daļa to darbu nebūs ģeniāli, bet mums ir jāfinansē plašs tas biolauks, lai tur izaugtu tie ģeniāli darbi. Tā ir viena iespējama atbildes stratēģija, un vienā ziņā es tā ļoti piekrītu. Jo var izaugt kaut kādi unikumi, bet tā vide,
veicinošā palīdz viņiem izaugt un arī tā kā, ir uz kā samēroties. Otrs skatījums ir tāds no tagad privātās perspektīvas. Es domāju, ka jebkuram māksliniekam, jebkuram profesionāliem, kas kultūras nozarē strādā, būtu labi viņiem būtu tā sajūta, ka principā jau viņi varētu arī izdzīvot normāli nopelnīt ar savām zināšanām, neseņemot kā valsts finansējumu. Nu, tas vienmēr, ka tev ir izvēles iespēja, ka tu neesi atkarīgs, ka tu skaties, nu vai tad man kultūra kapitāls tur piešķirs vai nē, tas gan ceļ tev pašcieņu, pašvērtējumu, gan arī īstenībā tu vari brīvāk domāt par to māksliniecisko procesu. Un tāpēc tādā individuālā līmenī es tā kā aicinātu katram nu, domāt, kā viņš dzīvē iet uz priekšu, nedomāt, ka viņam kaut kas pienāks un kāds viņam kaut ko iedos. Bet trešais līmenis ir tas nu, no tā valsts viedokļa. Ja? Ok, lai mākslinieks ir apzinīgs un domā par karjeras attīstību, bet valsts paskatās un redz, ka principā viņi ir ieinteresēti veicināt šo te radošo vidi. Nu, un mēs varam paskatīties uz to, kāds notiek Rietumu Eiropā, kur valsts saka, ka mēs esam ieinteresēti investēt šajā te radošajā nozarē, lai viņi tur kaut ko ražo, lai viņi kaut ko rada, mēs pat nesaprotam, kas tas ir, bet nu, mēs zinām, ka tas ir, tā tas ir darīts gadu desmitiem, un mēs zinām, ka tas ir vērtīgi, jo beigās kāds no viņiem kaut ko saradīs. Otra pozīcija ir teikt, nu tā kā Āzijā vai Amerikā notiek, nu kāds pats pa sevi, kāds pa sevi atbildīgs, tiešām, ja tu esi tik talantīgs muziķis, un tev tās spējas, tu izsitīsies, tiks te orķestrī, vai būs tas solis, vai tu esi gleznotājs. Un uz tādu lielāku tirgu tas principā arī strādā. Nu, ka tie talantīgākie, ja tas ir apvienots ar viņiem kādām personīgajām īpašībām, spējām sev pārdot, viņi arī izsitās. Jautājums ir par to dzīves vidi, vai mēs gribam dzīvot tādā ļoti konkurējošā, vai drīzāk sociāli iekļaujošā un draudzīgā vidē. Nu, katros polos ir kaut kādi savi plusi un mīnusi. Es labāk gribētu dzīvot tādā draudzīgā un iekļaujošā. Lai gan es atzīstu, ka pārāk pārspīlētā veidā, nu tas ved pie tā, ka vienkārši visiem maksā pabalsts par to, ka viņi kaut ko dara un kvalitāte un rezultāts paliek kur trešajā plānā. Nu, lai gan Latvijā es teiktu, ka kultūras finansēšanas process tomēr ir vairāk orientēts uz to produktu un rezultātu nekā uz cilvēku labklājību. Nu, tā kā taisnīgu atlīdzību padara. Protams, ir kaut kāda atsevišķa gadījuma, un tie parasti arī tad parādās presē, kuram tur ir samaksāts cik 10 000 par ko. Bet tas kopējais atlīdzību līmenis par padarīto darbu ir nu, diezgan mazs, un cilvēku varētu pārāk neuztraukties. Nu, arī palasīt konkrētāk tos cipars un iepazīties. Ja, tas pētījums, ko mēs tagad taisījām par kultūras periodiku, nu, 20-40 eiro atlīdzību par jebkādu darbu. Tas, man liekas, nenopietni. Un tie, kas kritizē, varētu paši pafantazēt, vai viņi būtu gatavi strādāt nedēļu un saņemt par to 40 eiro. Nu, ja viņi to nopietni apdomātu, viņi teikt, nu, nē, tur kaut kas nav okay. Bet kultūras sektorā tas ir, ka cilvēks strādā ilgāku laiku un tad saņem, nu, labi, 50 līdz 100 eiro par dažu nedēļu darbu. Tas ir diezgan dīvaini. Vai arī, teiksim, vizuālajā mākslā ir iedibināta tā situācija, ka mākslinieks tipiski nesaņem atlīdzību par savas izstādes notikšanu, kas tāpēc, ka tā ir, visi zina, ka tā ir, un arī neko negaida. Bet pamēģiniet pateikt muziķim, nu, jūs tagad tur sakomponēsiet, un jūs tur uzstāsties, un tur būs tas koncerts, bet nu, jūs par to nemaksās, bet nu, jums tas būs liels pagodinājums to darīt. Viņš teiks, nu jā, bet nu, tad es tomēr to nedarīšu. Ka šie kaut kādi nu, vēsturiskās tradīcijas, kā un kam maksā, ir diezgan spēcīgas, un tur ir vajadzīgs pat tāds grūdienis no malas, lai piemēram vizuālās mākslas nozara tā kā saprastu, ka nu, dot 500-700 eiro radošo stipendiju izstādes radīšanai, kur no šīs summas lielākā daļa aiziet materiālu iegādai, un pēc tam par pašu izstādu māksliniekam nekas netiek maksāts. Koks ar diviem galiem? No vienas puses tas ir kaut kāds valsts atbalsts, no otras puses leģitimē nu, to
ļoti zemo atlīdzību, kas ir tuvu tam, ka par darbu nemaksā. Un pēc tam ir šausmīgi grūti argumentēt, ka būtu jāmaksā vairāk, jo redziet, mums taču šāds te nu, kaut kāds pieņemts standarts. Salīdzinām, bet tad jautājums ir, kas ir tas rezultāts, ko mēs iegūstam. Un tā situācija ir tā, ka es kā pētnieks esmu tā kā ceļotājs, kurš ir bijis divās dažādās valstīs ar ļoti dažādām tradīcijām, un es redzu, ka tur ir atšķirība. Bet es no vienā no tām valstīm nevaru izstāstīt, ka jūs izturaties specifiski vai jocīgi, jo viņiem tas liekas vienkārši normāli. Un tādu migrēšanu no vienas jomas uz citu, un tas īstenībā ārkārtīgi palīdz. Nu, ko mēs arī atklājam periodiski pētījām, ka tie rakstošie autori, kur paralēli strādā arī kaut kādu citu darbu, viņi spēja novērtēt, ka tas nav īsti adekvāts, ja mums piedāvām prasīt vairāk. Tie, kas strādā tikai rakstniecības nozarē, viņi līdz tam neaizdomājas. Viņi redzējuši tikai šīs tā, zemās atlīdzības, bet tā migrācija starp jomām ir salīdzinoši neliela. Tas jomas ir diezgan hermetiskas, un cilvēki arī maz runā par atlīdzībām, par šīm te, par veidiem, kā viņi diskutē ar institūcijām, cik viņiem par to maksās. Jo skaidrs, ka tas vienmēr tā kā ir sensitīva tēma, un tas, diemžēl, bieži noved pie tā, ka tā vietā, lai nozars pārstāvis savā starpā sadarbotos, interešu pārstāvībā viņi drīzāk jūtas, ka viņiem ir jāslēmpi kaut kāda informācija no saviem kolēģiem, lai tas viņu labākais dīls, kas ir ar kādu institūciju, nekļūtu zināms citiem, jo tad atkal nevarēs samaksāt viņiem tik daudz. Kur, protams, visā ir sava daļa taisnības, taču tomēr nu, tā situācijas izpēta parāda, ka jo cilvēki mazāk savā starpā runā, jo gan kopumā viņiem sliktāk, gan arī atsevišķi pilnīgi neticami dramatiski stāsti par eksploatāciju parādās. Nu, ka teiksim, scenogrāfam nemaksā vispār vai par identisku darbu maksās sešreiz mazāk nekā viņa kolēģim. Tāpēc, ka nozara savā starpā par to nerunā. Bet redzat, atkal ir tas jocīgā situācija, ka gan tie, kas saņem maz, gan tie, kas saņem daudz, neviens nav interesēts runāt par atlīdzībām. Tāpēc, ka tie, kas saņem maz, viņiem ir nērti. Viņi tā kā jūtas, nu varbūt es esmu mazāk kvalitatīvs vai arī kauns īstenībā teikt, ka tev maksā 50 eiro. Tie, kas saņem daudz, saprotams, ka viņi negrib par to runāt, jo iespējams, viņi kādreiz bija tajā iesācēja situācijā, viņi tam ir izgājuši cauri, viņi kādā ziņā jūtas nopelnījuši un jūtas arī mazliet, ka īstenībā, ja man kolēģi uzzinās, ka es saņemu 3000, nu, tā kā man būs jādalās, man paliks tikai 800 un vispār, ko viņi par mani padomās, ka tas ierobežotais finansējuma daudzums arī veicina cīņu par savām interesēm, nedalīšanos ar informāciju, kas kopumā, diemžēl, to visu nozars finansējumu samazina. Finansējums tas ir viens, bet īstenībā tas ir kaitinoši, ka cilvēki vienmēr runā tikai par to, ka trūkst naudas, un ja būtu nauda, tad viss notiktu vai viss būs. Nu, bieži redzams, ka tur ir arī kaut kāda citādas problēmas vai neinformētība. Otrs, tas lauks ir tā kā likumdošana vai kaut kādi priekšlikumi, labojumi esējošajiem likumiem vai kādu jaunu likumu virzīšanu. Es teiktu pragmatiski, es esmu sapratis, ka ja vien tu nevari tiešām uz to nofokusēties un ļoti intensīvi veltīt laiku lobēšanas sarunām ar partijām, kas prasa gan laika ieguldījumu, gan arī iespējams finanšu līdzekļus, tad likumdošanas lietas labāk neaiztikt un pieslēgties tam tajā brīdī, ka to dara ministrija, kultūras ministrija vai ka to ir kāds cits izvirzījis un tad nokomentēt un tā. Mums vienkārši nav resursu, ka ļoti jaudīgi virzīt kaut kādus likumus. Trešā lieta ir, es teiktu, vispār pārstāvniecība, kas pēc tam jau var norezultēties vai no finansējumā vai likumdošanā, bet nu, ka vispār ir svarīgi dažādās formās, platformās, sapulcēs būt klāt un pārstāvēt, jo, ja tu neesi klāt, tad cilvēki bieži vien vispār aizmirst, ka tu pastāvi. Un tāpēc tas tā kā klātbūtnē dažādās darba grupās brīži vien ir kaitinoša un tā ir tāda rutīna, bet ja tu tur neesi, tad tu arī pēkšņi uzzināt, ka ir notikuši brīnuma lietas un tu neesi ierakstīts kaut kādā lietā un tas ir tāds ikdienas darbs. Nu, un ceturtā lieta, es teiktu, ir izglītošana, bet ar ko ir ļoti uzmanīgi.
Tā kā jārīkojas, jo cilvēki jūtas aizvainoti, ja tu viņiem patiešām saki, ka būtu vērts uzzināt kaut ko jaunu, kaut ko iemācīties. Tas izklausās tā kā, diemžēl, kultūras nozarē, ka tev saka, ka neesi pietiekami kompetents, tev vajadzētu vēl pamācīties. Lai gan īstenībā biznesā tas ir ļoti dabiski, ka tu visu laiku uzzini kaut kādas jaunas lietas un tu adaptējies situācijā. Un es redzu, ka to nu, var mainīt pamazām un jaunā paaudzē, kas ja braukā apkārt pa visām šīm apmaiņas programmām, nu, aizvien atvērtāk ir uz to, ka tu nevis izvien no skolas soli un tālāk tu esi profesionāls līdz kapam, bet tu visu laiku tavu dzīvi mainās, tu uzzini kaut ko jaunu, tu kaut ko mācies un dari.